Artilērijas vienība kaujas dežūrā Bahmutas rajonā steigšus dodas pie haubicas pēc uzdevuma saņemšanas. Taču piepeš komanda iepauzēt. Visi atgriežas koku zaļās lapotnes aizsegā, kas pasargā no ienaidnieka novērošanas droniem, kas bieži lidinās debesīs. Gaidot pavēli par turpmāko rīcību tiek pārmīti pāris vārdi un tad nepacietīgs klusums, kur ritmiski un šiem karavīriem ikdienišķi šķeļ tuvējās frontes duna. Kaujas uzdevums šoreiz tomēr atceļās bez liekiem paskaidrojumiem. Karavīra uzdevums – pildīt pavēles, saka Aleksandrs. Artilērifti atbalsta kājniekus priekšējās līnijās, iznīcina iebrucēju mērķus. Bet mēdz būt, ka artilērijas vienības palīdz viena otrai. Mēs ne tikai kājniekiem palīdzam, dažkārt artilērija palīdz arī pati sev. Piemēram, varbūt situācija, mēs tikko pastrādājam, izšāvām un ienaidnieks atklāja mūsu pozīcijas. Pa mums sāk šaut, tad lūdzam palīdzību citai artilērijas vienībai. Viņa, teiksim tā, aizver muti tai haubicē, kas pa mums šauj. Jo vairāk munīcijas, jo aktīvāk būtu iespējams graut Krievijas ofensīvas virzību un jo mazāk būtu zaudējumi priekšējās līnijās. Vienlaiks jāpiesargājas arī pašiem. Groza? Tāka ir sama artilērija, jākī mēs. Bīstamība. Tādi pati artilērija, kā mēs, vēl arī pielādēti putniņi atlido, droni. No debesīm var nokrist viskas, pat nedzirdēsi, bet tev jau pie kājām būs atlidojis. Tāpat kā Aleksandrs, kurš jau vairākus gadus dienējis Donbasā, daudz pieredzējis arī Staņislavs, bet daudz nevēlas runāt. Viņš ik pa brīdim ieklausās debesīs. Vai kur nedūc droni? Ja dūc, vēlams slēpties. Notriekt nevaram. Ja šausmi no pozīcijām, tad sāks šaut pa mums. Pozīcija būs nodota. Var tepat paņemt šaut, bet kamēr aiziesim līdz automātam, drona vairs nebūs. Un nav teikts, kā ar automātu trāpīs. Tur labāk ložmetējs. Bet Antons tika mobilizēts pilnapmēra iebrukuma pirmajās dienās. Atzīft, ir nepieciešams ne tikai vairāk munīcijas, bet arī papildu spēki. Strādāt ar haubici iemācījās uz vietas pozīcijās praksē. Ja labi strādā un nav nekādu aizķeršanos, tad viņa strādā kā snaiperu šauteni. Tad var trāpīt mērķī ar pirmo šāviņu. Viņu pie mums atved pēc apkopes, saremontēta, tādēļ pagaidām sūdzību nav. Antons ir precējies, ar sievu vēlas bērnus. Tomēr kara laikā īpaši esot karavīram ir sarežģīti. Tāpat neskaidri arī nākotnes plāni pēc kara. Nezinu, tas ir grūts jautājums, ko darīšu. Kad atbrauc mājās, es kaut kā nejūtos savā ādā. It kā šeit man ir bezmaz vai mierīgāk nekā mājās. Nezinu. Droši vien pieredze pie šī visa. Adrenalīns un vēl neskas. Atbrauc mājās, tur it kā miers, bet nejūtos savā ādā. Nezinu. Laiks rādīs. Laiks arī rādīs, cik ilgi vēl turpināsies karš un cik ilgi šiem karavīriem frontē vēl būs jācīnās par savas zemes aizsargāšanu. Gins Amoliņš, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija no Bahmutas rajona Ukrainā.